pieņemt izaicinājumu un panākt, lai tiek sasniegts izvirzītais mērķis, ka Latvijas vidi turpmāko 3 gadu laikā kļūst par vienu no Eiropā efektīvākajām nodokļu un muitas administrācijām. Pats finanšu ministrs šoreiz speciālā video kopā ar sociālajiem partneriem aicināja pretendentus pieteikties, atzīstot, cik ļoti nozīmīgi ir atrast šai vakancē īsto. No viņa gan morālās stājas, gan viņa principiem, gan viņa spēja vest sarunas ar dažādiem sabiedrības segmentiem ir atkarīgs, cik labi mēs visi kopā dzīvosim, cik pārtikus būs mūsu valsts, kā raudzīsies uz mums arī visi mūsu starptautiskie partneri. Ekonomisti aprēķinājuši, ka nodokļu ieņēmumi Latvijā būtu par 3 miljardiem lielāki, ja vien Latvija būtu augusi līdzvērtīgi Lietuvai. Lai tā būtu, mums ir vajadzīgi daudz vairāk veiksmīgi un eksportējoši uzņēmumi, un šeit savu lomu spēlē arī valsts ieņēmuma dienests. Ja mēs salīdzinātu valsts ieņēmuma dienesta vadītāju, tad tas noteikti būtu valsts e-raktas un džins. Vienkārši visiem pieņemams un saprotams bez pārlieku lielām āršķībām un pārlieku lielas birokrātijas. Aicinu tos, kuriem ir drosme, kuriem ir vēlme sev parādīt, pieteikties konkursam. Drosmes trūkums, pārāk liela atbildība, pārāk maza alga, galu galā pieteicās tikai 20. Netuvu rekordam, kāds bija uz Latvijas investīciju attīstības aģentūru, kur bija 52 pretendenti. Valsts pārvaldē noteikts, ka premjera alga ir vislielākā un tā ir 8300 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas, vidvadītājiem 7296, bet gribētu ap 15 līdz 20 tūkstošiem mēnesī. Tā norādīts no privātā sektora cienījamiem vadītājiem, ko mēģināts personiski pierunāt pieteikties konkursā. Tomēr galvenais, kas esot atbaidījis, vid reputācija. Sāpīgi ir lasīt tās atsauksmes, kurās tiek norādīts, kad man pēc valsts ieņēmuma dienesta mana karjera būs sagrauta. Es neatradīšu normālu darbu. Tas ir nedaudz biedējoši dzirdēt šādu. Varbūt nebija ļoti izplatīta, bet tomēr bija pretendenti, kas šādu atbildes neiedzeta. Starp pateikumu iemesliem ir arī neziņa, vai ļaus strādāt un īstenot idejas un vai amatu varēs saglabāt, mainoties valdībām vai ministriem. Politiska ietekme atbaida. To atzīst arī personāla atlases speciālisti. Skaidrs, ka šajā situācijā, ņemot vērā varbūt tos pēdējo gadu notikumus, kas ir bijuši saistīti ar vidu vadību un teiksim, tām situācijām un to, kas varbūt ar ministriju kādas tās attiecības ir bijušas, ja, arī tas viss ietekmē to kandidātu skaitu, kas piesakās vai varbūt kaut kādu iemeslu dēļ tomēr, noskatoties vai izlasot to informāciju, tomēr tā kā neceļās roka nosūtīt savu CV. Izsijājot konkursa rezultātus, izvēle paliek starp jau esošajām ierēdnēm – Vītu Narnicku un Baibu Šmiti Roķi. Abas ir strādājušas vid, abām ir augstas ambīcijas un ļoti augstas darba spējas. Tā viņas raksturo bijusī vid ģenerāla direktore, bet norāda uz abu kandidātu būtisku mīnusu. Ja mēs gribam pilnīgi, teiksim, uz citādiem pamatiem veidot un kaut ko jaunu, tad laikam visvienkāršāk ir cilvēkam no malas atnāk kompetentam zinošam, jo viņam ir vieglāk. Jo strādājot kolektīvā un it sevišķi izaugot no tā kolektīva, tās cilvēcīgās attiecības var ietekmēt vienu vai otru, teiksim, lēmumu pieņemšanu, jo tad, teiksim, tu skaties tā kā uz tādu tā kā ģimenes locekli vairāk nekā, teiksim, uz darba kolēģi, ja ir. Tā kā, es joprojām uzskatu, kad no malas cilvēks, kad atnāktu, viņš daudz vairāk varētu, teiksim, sasniegt. Peterson arī atzīst, rīcība ar konkursu bijusi atgādina. Būtu bijis pareizi vispirms īstenot sen iecerēto reformu, atdalīt vidu represīvos dienestus no nodokļu administrēšanas un tikai tad sludināt ģenerāldirektora konkursu. Tagad būs jāstrādā ar to, kā ir. Tas, ko mēs mēģināsim nākamajos gados panākt, tā reputācija mainās. Tā ir moderna, digitāla, klientu orientēta iestāde, kurā visi lepno. Tas valsts ieņem dienas, tur es gan gribētu strādāt. Ja? Tā kā, tas ir tas, kur mēs mēģināsim panākt. Es teiktu, ļoti laba sadarbība ir vajadzīga starp ministriju, finanšu un ieņēmumu dienas, starp ministru, kas varētu, bet to mēs varam parādīt tikai tajā brīdī, kad kandidāts sāk strādāt.
Speciālista vērtējumā, lai arī kuru no abām kandidātēm valdība iecels amatā, ar to panākumus vai neveiksmes vīdu reputācijas celšanā asociēs sabiedrība. Principā, tas vīdu ģenerāla direktors, viņš tā teikt, ir tas galvenais zīmola vēstnes tam visam. Jā. Un tad tas ir, ja zīmols tirgu nestrādā, tad jautājums, kā pacelt no sākuma to zīmolu un tad cerēt uz to, kad būs iespējams piesaistīt kādus cilvēkus no malas. Sludināt jaunu konkursu tagad nebūtu jēgas par to. Vienprātīgi ir gan rīkotāji, gan personāla atlases eksperts. Audita Krenbēga, Māris Jurgensons, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.